Nu ko, dārgie draugi, kas tur ir? Jau kaut kas gāžās. Nu ko, dārgie draugi, sveicināti skatītāji, klausītāji, es nevaru zināt. Varbūt pat ostītāji šobrīd atrotos Ķīpselā. Skola 2023 izstrādē. Redzēs, kā mums tur veiksies. Visus pasākumu apmeklētājus sagaidīja muzikālo priekšnesumu. Nu ko, kā parasti mēs dodamies izstāžu laikā uz kafejnīcu, bet... Laikam ne šoreiz. Pasaulīgi. Šoreiz nē. šoreiz mēs varbūt pēc tam. Beigās tomēr izstāvējām rindu, pusdienas izmaksāja ap 18 eiro. Šobrīd atrodamies pie Ogres tehnikuma stenda. Jaunais puisis cenšas darboties ar forwarderu darbojas. Trāpī. Nezinu, vai tiks te iekšā, nu? Ai, nepaveicās. Un tad tur laikam, es pats te pat esmu 5 metru attālumā, bet šeit izskatās, ka Anniņu, nē, tā nav Anniņa, tas ir Pēteris, vai kā? Ierakstiet komentāros, ir Anniņa, kā vīriešu dzimtes manikens, kā viņu sauc. Varēja redzēt arī pašaizsardzības paraugu demonstrējumus, arī dažādu policijas transportu. Varējām redzēt arī Tiguanu. Diemžēl sasisto Tuaregu neredzējām. Būtu interesanti uz viņu paskatīties. Šeit bija arī Francijas stends. Air Baltic stendā varēja izmēģināt meistarību šautriņu mešanā. Varēja arī izmēģināt savu spēku, darbojoties ar kuģa simulātoru. Dārgie draugi, šobrīd atrodamies pie Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitāte. Šajā universitāte, nu, iepriekš viņu sauca Latvijas lauksaimniecības universitāte, šeit kādreiz mācījos nepilna laika studijas, 5 gadi. Jauturs laiks. Mācīja, kad netīras kartupes sēdot var dabūt spalīšus. Studiju programma Meža inženieris. Kamēr pētījām policijas automašīnas, kaut kur pazaudēju mikrofona vējsargu. Es atvainojos, man mikrofona šitas vējsargs ir. Apakšā es varu paņemt? Jā, ok. Jei! Hip hip hurrā! Nedaudz izložņājām arī pa policijas automašīnām. Šis faktiski ir mobilais birojs ar spēcīgu video novērošanas sistēmu. Grūti pateikt, vai šī izstāde ļaus uzreiz tev atrast mācību iestādi, kur tu mācīsies turpmākos pusotru, divus, trīs, četrus vai pat 5 gadus. Iespējams radīsies kāds priekšstats par augstskolu un apgūstamo profesiju, taču laiks rādīs, kā tad tur nākotnē viss būs. Novēlu veiksmi mācībās, ar jums kopā bija Edgars, milzonīgi paldies, ka skatījāties, uzdrīzu tikšanos!